No Bērsciema līdz Bigauņciemam pašā jūras krastā atrodas Engures novads. Un ja 56 kilometri ir garākā jūras robeža starp visiem Latvijas novadiem, tad pavisam droši var teikt, tieši jūras tuvums cauri laikiem veidojas novadu tādu, kāds tas ir šobrīd. Lai gan zvejniecība tiek uzskatīta par ekskluzīvu nodarbi, jo projām cilvēki dodas jūrā, ķer zīvis un pēc tam ražo dažādus zivju produktus, bet par visu pēc kārtas. Engura ir izcēlusies vienmēr ar savu vārdu viena, un tas tulkojums jau sen no vēstures nāk līdz, ka tas ir no lībiešu vārda angern, kas nozīmē zutis. Tā ir tā lieta no vēstures, kas mums nāk līdz, no nostāstiem, no pierakstiem, bet nu jā, tās ir atmiņas. Tā vairs nav taisnība. Nav, šie zuši nav vairāk, bet tas ir atmiņās tikai. Nu, ja mēs skatāmies kaut kādā, kas ir saglabājušās kaut kādas ziņas no 1700. Gadiem, tad Engurē ir bijuši tikai dažas mājas, tās viss ir baznīcas otrā pusē ceļam, pa ceļam uz Rīgu. Tad zvejnieki ir izvēlējušies tuvāk jūrē celt savus mājas, tad tas bija vienīgais, kas baroja to zemnieku. Ir bijuši bagāti tālbraucēji kapteiņi, kuriem piederēja vairāk zemes, tātad viņiem noteikti bija arī kāda lopiņa tiek turēta. Cilvēki jau noteikti mainās. Ja vēsturiskos datos mēs skatāmies, tad arī hercogi Jēkab Osts šeit ir un bijusi, un tad ir pirmie, teiksim, kas galvenie uzņēmēji bijuši, tie ir bijuši zviedri, nevis latvieši. Nu, un tad ir bijis lielais mēra gads, kad ir ļoti daudz nomiruši, gan vietējie, gan arī zviedru uzņēmēji. Tad tas nozīmē, ka atkal ieplūda citi cilvēki dažādi, teiksim, no dažādiem novadiem. Un tā viņi ir mainījušies. Un tad bija kolhozu gadi, kuros attīstījās ražošana dažādos veidos, un tad cilvēki atkal iebrauca šeit. Pamatā bija zvejniecība un lielākais peļņas avots tas bija. Tagad savukārt atkal viss ir mainījies. Nu, jau vairs nav zvejniecība, nav galvenais. Nu, jau ir tas, ka Engura ir kā dzīvesvieta faktiski. Ja? Nu, tāpēc Rīgas tuvums mums ir. Nu, laikmeta maiņa dara savu. Svarīgi ir šī jēga, kurā mēs šobrīd atrodamies. Jo tā ir Krišjāņa Valdemāra dibinātā jūrskola, tā kā mēs zinām, ka visā piekrastē notika jūrskola attīstība tajā laikā, un šī arī ēka tika izmantota par to. Vienīgais, ka viņa ir vēl senāk, viņa nav tikai kā jūrskola, tad šī ir bijis mācītāja muižas zirgstaļi. Turpat Engures saieta namā tiekamies arī ar bijušo kuģu kapteini Agri Stulbergu, kurš kuģojot Baltijas jūrā piedzīvojis dažādus laikus. Agris sapņojas par kuģošanu tālās jūrās, bet saņemot diplomu, viņam teica, ka tālāk par Baltijas jūru netikšot. Darba gadus Agris aizvedīja uz zvejnieku kuģiem. Padomu laikā varēja ļoti labi nopelnīt tie, kas strādāja tieši par zvejniekiem vai arī kas gāja uz lielākām jūrām. Jā. Un mans sapnis faktiski bija kādreiz kļūt par kapteini. Iestājos tehniskajā jūras skolā Rīgā, kuru beidzot sākām strādāt šeit uz mazajiem zvejas kuģīšiem. No sākuma par stūrmanu, pēc tam par kapteini. Nu, savā laikā bija jaunākais kapteinis visā Padomju Savienībā. Man bija 23 gadi, kad es sāku strādāt par kapteini. Zvejnieki jau visi ir tādi kā viena ģimene. Tanī laikā jau nebija tā, kad mēs gājām katru dienu jūrā un katru dienu atpakaļ. Mēs pamatā strādājām mēnesi vismaz jūrā pie bāzes, nodevām zivis, tad atnācām mājās, 2-3 dienas mājās, atkal prom. Vienam uz otru ir jāpaļaujas, jo jūra ir skarba. Ja. Mūsu laika Latvijā, šī laika, ja, kad pēkšņi bija tā, kad kuģi bija pa daudz, lielāko daļu centās visādi privatizēt un tad sāka strādāt. Bet cilvēki nevarēja uzturēt šos kuģus. Ja. Un ārzemnieki atkal saprata ļoti labi, kad šeit ir tirgus. Šeit ir tirgus, kur ir apstrāde, ja, kamēr Krievija ņēmos šprotes, šeit bija milzīgs tirgus. Un brētliņu mēs uzpirkām dārgāk, nekā viņi nodod priekš zvēriem. Ja, un viņiem flota bija ļoti attīstīta. Ja, ja teiksim, pirmo reizi es saskāros ar Dānijas floti, tas bija 1888. Gadā, kad atļāva mūsu kuģiem PSRS tanī laikā vēl, ja, aprīkot viņus ar iekārtām ārzem, nevis ar Krievijas. Ja, un zvejot mēncas, kas bija ļoti dārga zivs tanī reizē, kaut gan mums viņi te skaitījās, ka nekas. Ja, un tad, kad es aizgāju pirmo reizi saviem kuģiem līdz tur un aprīkojām viņu ar jaunām iekārtām, ar kādām strādā ārzemju kapteiņi, ja, tad man visā jūta personīgi tāda, ka mēs esam 50 gadus uzreiz uz priekšā izlikuši vienā dienā.
Līdz ar to momentā palielinājās nozvejas, jau daudz labāks, jo varēja meklēšanas aparatūra, zivu bija labāka, arī spēcīgākā trāļi bija pavisam savādāk, ar ko zvejot. Nu, daudz nianses tās. Bet viņi saprata, ka šeit ir tirgus, jā, un viņi piedāvāja Eiropu, ka jā, mums vajag limitu samazināt, griežiet kuģus, mēs jums maksāsim kompensācijas. Jā. Nu, un tā arī pamatā visas flotes lielāko daļu sagriez. Ja mums agrāk bija pār pa 400 kuģiem, jā, tad tagad ir kaut kāds 75 pa visu Latviju tikai. Jā. Engure esot īpaši ar savu smaržu un garšu, tieši tāpat arī Lapmežciemā, izkāpjot no transporta gaisā jūtama gan kūpinātu zivju, gan sāļā jūras smarža. Mēs esam tādā šaurā no putnu lidojuma, faktiski tādā šaurā zemes strīpā, tādā zemes šaurā vietiņā atrodas Lapmežciems, Bigaunciems un Ragaciems. Un rokot grāvi no Kaņiera ezera uz Siliņu upi uzraka tādām daļām no māla traukiem, no dzintars, tur pētot un apstiprinot to, ka vairāk kā 5000 gadus atpakaļ ir dzīvojuši pie Siliņu upes cilvēki, kad ir bijuši apmetnes un nodarbojušies cilvēki ar zvejniecību, medniecību, medījuši. Nu, tā kā tas ir ļoti zīmīgs skaitlis. Vairāk kā 5000 gadus atpakaļ, nu tad tā vēsture ir tik ļoti sena mums. Kādreiz jūras krastā varēja redzēt vābas ar tīkliem, kurus žāvēja pēc zvejas, un krasts izskatījās kā mākslas darbs. Un tīkli ir kā gobelēns pie sienas, kur kādreiz arī bija parasta lieta jūras krastā. Krastā bija 11 laivu, katrā ciemā bija sedums ar tīklu būdām. Zvejnieki gāja likt tīklus jūrā, atgriezās ar lomiem, tika tarāti tīkli, zivtiņas, nu, tā kā, lai būtu zivtiņas, ko aizvest uz mājām, kurus atkal apstrādāja un bēra uz irbiem. Apkalti apžāvēja saulītē un lika namiņā, lai nokūpinātu un pārdotu tiem, kam garšo zivtiņas. Kūpināšana arī ir īpaša un katrs kūpina tomēr pēc sava tādas, kā viņš ir iemācījies, bet viens pamat tāds kūpinājuma rezultāts ir alkšņu malka. Un tā ir ļoti svarīga un tā piedod tai zivtiņai arī to zeltu. Lai pie zelta zivīm tiktu, vispirms tās ir jānoķer. Tāpēc dodamies ciemos pie zvejnieka Jāņa Tamsona, kurš jūrā sācis iet jau agrā bērnībā. Sākumā līdzi tēvam, no kura apguvis zvejošanu, bet vēlāk zivju ķeršanu pilnveidojis un izdomājis jaunus veidus, kā zvejot. Tas bija kaut kad 63. Varbūt gads, ja? Un tā mēs pa ziemu vien draugi, ja, viņš gan ir mirs, nu, nevarēja tā veikala aiziet nopirkt tīklu, mēs no 10. Numuru diegu uzauda, jo skola mācīja toreiz aust tīkls, ja, un pa ziemu mēs viņu uzauda. Mēs tik paspēja kādu 2-3 reizi iemest viņu, un tad mums viņu nospēja, kamēr žū, nu, tad jau tai laiku saspēja laikam. Un tā paši mēs uztaisīja tādu, nu, bija pionieris tad avīzi, un tur bija uzzīmēts tad neliela, no finiera laiviņa, ja, tāda pusotra metra garviņa tik bija, mēs pat divu knapu tur iekšā tik tikām, bet nu, mēs, ka gāja dziļāk, tā mēs paņēmām kādu lielāku laivu, tā mums tad jau nebija tik stingri vēl. Ja, ja tēs ir zvejnieks, ja, tad dēls ir zvejnieks, ja, un tā tālāk, ja, bet es domāju, ka tā ir. Nesanāks tas dēls zvejnieks, ja, tas tāpat kā rakstnieks, ja, tēs māte rakstnieks, dēls rakstnieks, ja. Nu, kāds viņš rakstnieks, kamēr viņš nav grāmatas sarakstījis pats, viņš nekāds rakstnieks nav. Tur pārmantot nekādi nesanāk. Nu, neko pats nebūtu izdarījis, ja. Nu, tad es nevaru tos ārodu piesavināties. Tie mūrdi, ja, ko es tad sāku taisīt, ka es pazvejoju ar tēvam taisītājiem un pats sāku domāt un funktierēt, ja. Tur atklājas pavisam cits iespējas no to pašu materiāla, ja. Nu,
var uztaisīt daudz ko, kas sāk viņus būvēt un taisīt. Pirmais, ja es novērstu to smagnējību, ja viņš bija elegants, viegls iznāca, nu tāds patīkam strādāt, gāja tas darbs no roka, ja nebija vairs tā, ka vai, beidzot izmest, ja, nu viņi smagu un lielu, nu un tas izdevās. Un tad vēl, ka sāk provēt, kā viņos ķerās, ja, kad izrādījās, ka arī labāk ķerās, un tur iet iekšā tāds lielāks zivs, un kurs ir bišķi gudrāks par tiem maziem, un tas vēl tāds papildus stimuls. Doma jau ir, nu kas neiet, ja, nu kas ir zvejniekiem, ieiet un paņem, ja. O, pat veikalā saprot, kur it kā visi acis priekšā grūti izvēlēties, atrast īsto, ko tu ņemi staiga no viena gala uz otru. Tur tu redz visu, jūra tu neredz, kur tā zīve ir, un tev arī jāuzmina, kas pa straumiem, kas pa vējiem, kur viņš tagad varētu būt. Lai gan citviet Latvijā zivju pārstrādes uzņēmumiem neklājas viegli, Engures novadā darbs nerimst. Jo vairāk nekā 80 gadus Engurē darbojas uzņēmums Kunda, kas ir viens no līderiem zivju konservu ražošanā Latvijā. Ceks ir aprīkots ar modernām tehnoloģijām un spēj saražot līdz 30 miljoniem augstas kvalitātes zivju konservu gadā. Tradicionāli mūsu lielākais tirgus vienmēr bija Krievija. Bet Krievija, kā zināms, ir kādu laiku jau ciet, tas radīja savā ziņā grūtības pāris pēdējos gadus, bet deva arī iespējas. Mums bija jāmainās, tas lika mums piespiest kļūt mūsdienīgākiem, iet līdzi laikam, un šodien tie pamata tirgi faktiski ir Japānā, Vācijā, Vācija ir lielākais, Polija, Amerikas Savienotās valsts, Jaunzēlandē, Austrālija, un tā var turpināt principā ļoti plaši, jo tik viena liela koncentrēta tirgus mums šodien nav, kā bija agrāk, bet nu, esam vairāk. Tas arī ir labi, varbūt, no riska viedokļa. Nu, neesam tik ļoti atkarīgi no vienas valsts kaut kādiem lēmumiem. 17. Gadā mēs izlēmām, ka mūsu Latvijas tirgus tomēr ir svarīgs, kaut vai nu, tēla veidošanai. Mēs tomēr esam vietējais ražotājs, gribam piesaistīt darbiniekus vairāk šeit, tāpēc mums vajag būt zināmiem. Un pamazām lēnām gan, bet mēģinam tā kā arī atgriezties Latvijas tirgu. Principā, nu, daži produkti ir nopērkami vienā veikalā vairāk, citā mazāk, bet principā ir dabūjami, jā. Šodien tā situācija ir tāda, ka mēs uzskatām, ka tas atlikušais ražotājs skaits ir optimāls. Es domāju, ka tie, kas ir palikuši, viņi visi tagad augs. Un es domāju, tas grūtākais laiks ir aiz muguras, un mūsu iespējas ir atgriezties. Ja salīdzina šodienas apjomus ar tādiem, kas ir bijuši iepriekš, es domāju, mēs varam trīskāršot savu apjomu potenciālu, varbūt pat vairāk. Atkarīgs no produktiem konkrētajiem. Tas arī mērķis, jā. To, ka mēs esam lielākais nodokļu maksātājs, droši vien varam lepoties, jā. Es domāju, novads var lepoties ar mums, ka mēs te tādi esam. Es ceru, ka viņi tā arī dara, un mūsu tas nu, lielākais darbs ir, protams, mēs gribam būt lielāki, nodarbināt vairāk novada cilvēks, lai viņi nebrauc prom. Mēs negribam, lai Latviju pamet. Mēs esam patriotiski noskaņots uzņēmums un cīnamies par to, lai vietējā tirgu būtu savi ražotāji. Un, protams, otrs, par ko mūs piešķir balvas, ik pa laikam tas ir par kvalitāti. Mēs nekad negribam to savu Latviju zaudēt. Vienmēr esam bijuši starp tiem kvalitatīvajiem ražotājiem. Vīra buča, sievas buča izklausās pazīstami. Tas tāpēc, ka vairāk nekā 20 gadus produktus ar šādu nosaukumu ražo zivju pārstrādes cehā Liedaks. Uzņēmumā pārstrādā reņģes, brētliņas un siļķes, tās cep, marinē, liek dažādās mērcēs un eļā ar garšvielām. Iet labi. Cilvēkiem garšo, cilvēki pērk. Tad mums ir vērts arī ražot. Strādājam cauru gadu. Piegādājam pamatā preci lielveikaliem, kas tad sanāk tā kā mūsu pircēji. Ja jau zīves, tad droši vien es tā arī teikšu kā pa viļņiem. Tā mazliet arī iet kā jūrā, jā.
Pēdējā laikā mēs tādu kaut kādu spēcīgu viļņošanās neesam izjutuši, diezgan vienmērīgi attīstamies un katru gadu nedaudz pieaugam, gan apgrozījums, gan saražotā produkcija ziņā, skaita ziņā. Bet, teiksim, uzņēmam pastāvot tik daudz gadus, 25 gadus, un, protams, laika gaitā ir dažādi brīži bijuši. Gan kādreiz ir produkcija vairāk eksportēta, un, teiksim, eksporta tirkos notiek kaut kādas problēmas, kur dēļ, teiksim, nepērk produkciju. Bet šobrīd pamatā orientējamies uz Latvijas tirgu, nu, un tad, teiksim, kādus pēdējos 6, 7, 8 gadus, jūtamies diezgan komfortabli, strādājam vietējam tirgumu pamatā, nu mazliet arī kaut ko eksportējam mūsu iedzīvotājiem Anglijā, Īrijā, tādā zemē. Tā nākotnī prognozēt grūti, it sevišķi tāpēc, kad mūsu produkts šobrīd ir tāds roku darbs. Kā mēs zinām, tad ar roku darbu kaut kādu lielu attīstību diezgan grūti prognozēt. Tāpēc pagaidām vēl mēs pieturamies pie tā roku darba, kamēr mēs varam nodrošināt darbinieku skaitu nepieciešamo, lai varētu saražot visu to nepieciešamo produkciju. Bet tālākā nākotnē, acīm redzot, visticamāk, lai attīstītos, vai arī, ja teiksim, darbinieku trūkums sāksim just, tad būs jāvērtē kaut kāds automatizācijas iespējas. Bet pagaidām es tomēr gribētu, lai mēs saglabājam to unikalitāti, to roku darbu. Arī Bērsciems ir zvejnieku ciemats, kur kopš 1920. Gada darbojas zivju pārstrādes uzņēmums. Jau 25 gadus tas atpazīstams ar nosaukumu Sijā Bērsciems. Uzņēmums ražo gan Baltijas jūras, gan okeāna zivju produkciju ne tikai Latvijas tirgumu, bet arī ārpus valsts robežām. Konkrēti Bērsciem cehā mēs ražojam zivju preservus, kas ir garšvielu sālītas zivju siļķis speciālā sālījumā, kas tiek uzglabāts temperatūras režīmā, būtu jāuzglabā. Un Mērsargā mums ir ražotne, kurā mēs ražojam zivju kulināriju. Ceptas zivis marinētas, marinādēs, eļās, mērcēs, nu kopā apmēram 40 nosaukumi ir. Iet labi, nav ko sūzēties, jā. Galvenais, lai būtu stabilitāte, teiksim, jā, ja tā stabilitāte tagad tāda ir, tāda jūta mazliet, jā, tad jau viss ir kārtībā, jā. Eksports mums arī ir ne tikai vietējais tirgs, bet arī Vācija, Īrija, Igaunija, kur latvieši un postpadomi cilvēki Vācijā ļoti daudz, mēs tur bijām arī aizbraukuši, tur ir Krievi, nu, tāpat Vācijā ir ļoti liela krievu kopiena, nu, emigranti, kas ir no aizbraukuši, no, un tiem, tā kā, tā ir tā nostaļģija, kas tur laikam atsimrezatāju produktā ir, un ēda tādu produktu, teiksim tā. Mm-hmm. Esam mēģinājuši arī kaut kādu Skandināvijas tirgu, nu, viņi to nesaprot, vismaz to, ko mēs ražojam tādā kvalitātē. Atsimrezat, mums būs jāmēģina, jāpielāgojas, ko viņi eksperimentē, jāpagaršo, ko viņi ēd. Nu, ja mēs pratīsim uztaisīt un piedāvāt, tad mēģināsim arī kaut kur tajā virzienā skatīties. Ir kaut kāds plāns izaugsmē, jā, nu, mums principā arī ir plāns nu, telpas šitās Bērsciemā pārbūvēt un rekonstrukciju un attiecīgi Mērsargā paplašināties, jo tur ir nu, ļoti plašas iespējas to darīt. Tā kā uz priekšu. Ja tas tā pagaidām turēsies un nekas strauji nemainīsies, es domāju, tur nodokļu visas valsts ekonomiskās izaugsmes plānā, tad mums arī viss ies labi. Kā ar konkurenci? Ļoti liela, bet tas ir ļoti labi. Tas neļauj gulēt, neļauj aizmigt, neļauj iesūnot, teiksim tā, jā. Nē, konkurence ir liela, jā. Tie, kuri kaut reizi braukuši no Rīgas Kolkas virzienā gar piekrasti, noteikti ir pamanījuši, ka Lapmežciemā un Ragciemā vienmēr var iegādāties svaigi kūpinātas zivis. Zivju tirdziņos var nopirkt arī ģimenes uzņēmuma Reinis B. karsti kūpinātos zivju produkciju. Bet ir iespēja arī paviesoties uzņēmumā, kur ne tikai var nogaršot svaigos kūpinājumus, bet piedalīties arī ar zvejniecību saistītās aktivitātēs. Pat esmu dzimusi un augus Leišņu laikā, teicu, un dzīvē ir sanācis tā, ka esmu atbraukusi, atnākusi te līdz zvejniekiem, līdz piekrastē, jā, jo
97. 98. gadā, kad bats nāca pa durvīm iekšā, vajadzēja barot bērnus, bija jādomā, ko darīt. Zvejnieku kolhozs sēlna, kurā sāku kā šprotu, no greņģu vērēju, pēc tam šprototāju, un tad atkal to 90. Gadu krīze, cehu aiztaisīt ciet, un bērni jābaro, un es domāju, nu ko, ir jāsāk kaut kas darīt. Un tad bija uzņēmums Sijā Mauriņa, Olita Sila, kura man teica, nu tā kā ir tās zivis tirgot. Sākumā es viņiem sāku tirgot zivis, un pēc tam es sapratu, roka ir kājas, ir galva, ir kāpēc pašai nesākt. Un tad sāku pamazām pa kaktiem, pa stūriem kaut ko kūpināt, kaut ko ražot, bērni bija pavisam maz. Sākumā strādāja viena pati, pēc tam piebiedrojas vīrs, pēc tam bērni. Nu, tagad man ir komanda, ar kuras tiešām ļoti lepojos un esmu pateicīga viņiem. Nu, ražošanas process ir tā kā pēc centēlu metodas, bet es domāju, ka mūsu ciemā ļoti daudz tā ražo, ja? Kad es nevaru teikt, ka mēs esam vienīgie, ja? Ļoti, ļoti daudz ir. Mēs neizmantojam nekādu CNB, ne CND, izmantojam tikai un vienīgi savus alkšņu malku un alkšņu šķeldu. Man patīk stāstīt, rādīt lielieties, kā es visiem saku ar to, lepoties ar to, ko es daru, un galīgi nekautrējos no tā. Un esmu sapratusi to, ka tas ir blakus ienākums, ko es varu izmantot pilnīgi saviem mērķiem. Turisti pirmkārt tai programmā ir paredzēta prezentācija, tas ir apskata cehā, ražošanas procesu, ko mēs darām pa gaiteni, caur lieliem stikliem. Apskatās, tad notiek degustācija, tad dažādas amplēšanās, dziesmas, dejas. Mīklas, nu, skatoties, kā, cik daudz cilvēku un ko viņi paši izvēlās. Sadarbojos ar vairākām turismu firmām, kur veda ārzem turistus. Pagājušo gadu bija ļoti daudz turistu no Taivānas, un aizpagājušo gadu un bija nu, daudz no dažādām valstīm. Man vīzija ir tāda, ka es pati vēlos ļoti vairāk pievērsties tieši turistiem, turistu grupām, stāstīt, rādīt, lepoties un to ražošanas procesu, kā saka, nu, šobrīd jau tā vieta ir sagatavota, vārds ir iekarots, tirgus ir iekarots un ar sirdi tīru sirdsapziņu atstāt bērniem, lai bērni to tālāk iet un dara pēc saviem ieskatiem, protams, padomu padot, varbūt rokus puls paturēt, ja pirkstiņi arī kādreiz kaut ko, tā kā, nu, tuvākā laikā es domāju, ka to es arī esmu, es tā esmu tādu lēmumu pieņēmusi un es zinu, ka es arī to izdarīšu. Vasarās vietējo zvejnieku lomas var baudīt Engure kafē. Mājīgā atmosfērā uz terases, jumta vai turpat pļaviņā ik viens atradīs savai gaumei piemērotāko zivju ēdienu. Tāpat šeit notiek muzikāli pasākumi, kurus apmeklēt var arī tie, kuri nemaz nav izsalkuši. Prasījās kaut kāda tāda mazliet atvērtāka tipa, gaisīgāka iestāde. Un nu tā tas arī tapa. Mēs ar vēl vienu mūziķi, mūsu draugu kopīgu Donu, sacēlām šīs mājas un pieaicinājām Mopītī, lai viņš varētu jā, šīs mājas tad arī darbināt, kas viņam ļoti labi, manuprāt, izdodas. Sākumā likās, ka tas varētu būt garāks tas process, kurā visu ziemu strādāt, bet beigās tomēr nonāca pie tā, ka ir tikai tā vasaras sezona. Kā jau ciematā pie jūras, vasarā viņš ir ļoti dzīvs, savukārt ziemā te ir ļoti kluss. Nu, līdz ar to, nu, Engure kafē un kafe pizza tie apdīvi ir sezonāli pasākumi, bet viņi apdīvi tomēr ir mērķēti un tendēti uz to, ko tad šajā apkaimē cilvēki gan ražo, gan ko var šeit dabūt. Un pilnīgi likumsakarīgi, ja mēs esam pie jūras, tad tās ir zīves. Mums gribējās tās būtis dabūt gatavas tā kā tas kādreiz. Tā kā mamma, ka mājās cēp uz pannas. Nu, un tad faktiski bija tā, ka mēs apstaigājām arī vietējos iedzīvotājus, izprasījām, kā tas ir gadu gados gājis, kā tās būtis ir gatavotas. Un tad mums atklāja šādas tādas noslēpumus, un tad rezultātā šobrīd pie mums mēs viņus cepam uz dzīvās uguns un milzīgās čuguna pannās. Nu, un tā garša patiešām ir nu, tāda, tā kā mājās pambu taisīs. Mēs strādājam roku rokā ar visu Engures pagastu, visu novadu šeit, tāpat vēl uz Rojas pusi, uz Kolkas pusi, ar visiem zvejniekiem. Nu, un faktiski, nu, visa zivis, ko var dabūt, nu, nevis visu apjomu, bet sortimentu, ko var dabūt, to mēs labprāt no viņiem iepērkam, un tad tas pēc tam cilvēkiem šeit parādās. Tā kā, nu, principā tas vistiešākā veidā ir tāds, nu, zaļas ēšanas piemērs, jo
ja neskaita garneles un tunsi, kas ir vienīgie aizjūras jūras ēdieni šajā kafejnīcā, vispārējais ir tiešām no apkārtējiem zvejniekiem. Mums Angurē ir palicis viens zvejnieku kolektīvs, kas iet iekšā, nu, teiksim, ar tīkliem. Un pārējās viss ir privātās licences un teiksim, zvejnieki ar vienu laiviņu, kas iet ar mazo tīklu. Tā kopējā situācija, diemžēl, ir tāda, ka tas nu, kultūra vēsturiskais mantojums, kāds izcenis ir bijis, kad jūras līcī latvieci iet no zvejā, viņš diemžēl, ir ļoti sarucis, bet es ļoti ceru, ka viņš nepazudīs pavisam. Nu, kad, nu, kaut vai tad beigās jāsaka, kaut vai entuziasta līmenī, ka viņš saglabāsies. Nu. Baltijas jūrie arī mainās, un zivs iekšā tur arī mainās. Pirmais solis, sobird spinning, jā. Zivis kārtīgi var izgaršot arī zvejnieku sētā dieniņas, kur vasarā rosība nerims ne mirkli. Šeit saimnieki ar zvejniecības arodu nodarbojas vismaz 5 paudzēs un labprāt ciemos uzņem tūristus, ģimenes, kāziniekus. Dieniņās var klausīties zvejnieks ievas stāstos par vēsturi vietējā dialektā, ieskatīties kūpināšanas procesos un gardi paēst. Tāpat zvejnieku sētā notiek izglītojošas nometnes bērniem. Mēs nometnes Lapmežciema reņģa dalībniekus satikām restorānā Bermudas, kas atrodas Ragaciemā, un šeit bērni mācījās pagatavot zivis. Mēs tīrījām reņģes un arī filēju. Bija diezgan viegli visu to darīt, jo bija iepriekš arī darīt. Mēs ar skolu te bijām atbraukuši un jā, bija ļoti interesanti. Vietēji bez zivīm nu, īsti neskan kopā ir pie jūras. Tev pašai zivis garšo? Jā, ļoti. Nu, un kā šodien jums sanāca? Sanāca īsti ļoti labi, arī skolotājām ļoti garšoja viņas. Tā kā pašai prieks. Zivju nams radās, tā ideja radās manam dēlam. Man vīrs bija bārmenis, mēs visu laiku strādājām pie citiem saimniekiem. Un man dēls pateica, ka jātais pašiem savas restorāns. Un tieši zivju. Un tā mēs 14 gadus apakaļ, nu 30. Decembrī paliek 14 gadu, kā mēs strādājām. Un tā mēs paši uzbūvējām uz mūsu savas zemes un sākām darboties. Kāpēc zivis? Nu, tāpēc, ka ir pirmām gadām zvejnieku ciems. Un tad jau tās ēstules te bija un ar zivīm principā nebija, kas nodarbojās tā. Un tad mēs izdomājām, ka zivis ļoti daudziem pat garšo zivis. Mūsu viesi ir no Rīgas, no, gandrīz no visas Latvijas, jāsaka tā. Un zivis arī no vietējiem noteikti? Jā. Tās ir reņģes. Reņģes citreiz ir arī bute, mence. Nu, mūsu slavenā zivu saļanka. Ar ko viņi tādi īpaši? Arī īpaši. Nu, tur ir, kā jau saļanka sagatava, bet tur ir klāt viss jūras produktu kokteils. Trīs veidi zivis, mence, bute un lasis. Un jūras produktu kokteils. Šķīvs mums ir ļoti liels, porcija ir ļoti liela. Tā kā tā, to vajag nobaudīt visiem. Izbraukājot zvejnieku ciemus Engures novadā, ir skaidrs, ka šeit dzīvo uzņēmīgi un stipri ļaudis, kuri ciena un godā zvejniecības arodu, aizvien domā par attīstību, tradīciju saglabāšanu un nodošanu nākamajām paaudzēm.